Re, viss ēters ir te! Ar divu meitenes man jādodas, kur kaujas lauki, baltos kaulos lās. Vai arī mīļā ķeizars mani karā sauc. Uzreiz atskan tā meldiņa. Nudien, Šveika dziesmas dzīvo vēl ilgi pēc tam, kad kāda izrāde jau varbūt sen ir beigusi savus skatuves gaidus. Šo klasikas pūru gaismā cels dziesmu spēle Šveiks toreiz un tagad, kad kas pie skatītājiem dosies jau šajā nedēļas nogalē. Bet šorīt pie mums vairāk par šīs spēles tapšanu un iedzīvināšanu atbildīgiem. Jā, labrīt, labrīt, gan producēšanas labrīt. Līnijā šeit, gan Jānis Ļaviņš, Rihards Lepērs, Andris Ābelīti, Juris Kristons pie klavieriem. Tā kā, nu, ne tikai daudzi jūs ir noteikti, ko mēs vēl neredzam un nesatiekam. Cik jūsu ir, starp citu, ar to varam sākt arī? Daudz. Uz skatuves 14 cilvēki. Es skatos vēl apmēram tikpat daudz. Es veido šo koncertu uzvedumu. Bet dziesmu spēle, kas tas tāds īsti ir? Nu, dziesmas spēle un dziesmas kopā. Tas ir koncertu uzvedums. A, 21. Gadsimt leksikā koncertu uzvedums. Koncertu uzvedums, jā. Kāpēc koncertu uzvedums? Tāpēc, ka šajā, nu, es, protams, kā aktieris daudz lietas sauc par izrādēm, jā, bet šajā koncertu uzvedumā, kur arī būs, nu, tāda spēles elementa, no aktieriskās puses par to parūpēšos es, un tāpat arī būs dziedātāji kā Mārtiņš Kanters, Oranžās meitenes un visu to kopā tādā stāstā, cilvēks Valters Krauzes, tā kā mēs esam no mākslas žanra, bet no dažādām pusēm, tāpēc viss kopā tas būs skaists koncertu uzvedums. Viegli saprasties multižanru mākslinieki. Andris laikam sevi vispār multižanrus apkopo. Viņš šorīt ir mūziķis, instrumentālists, izrādē dziedātājs. Ja, no rīta bija rallists, vēl braucot. Jā, jā, rallists mēs bijām šodien, jā, nepareiķinājām. Ļoti interesanti. Saka, tas viss aktieriskais kopā ar šīm visām funkcijām, kas jāpilda. Nu, es domāju, tas piedod tādu asumu un laikas, ka būtu ļoti labi. Un stāsts par leģendāro karēvi ir, protams, iemūžināts daudz un dažādos veidos. Varbūt, kuri šveikījums pašiem ir palikušies vairāk atmiņā? Ņemot ārā, tā kā man atšķirībā no pārējiem kungiem tikai 37 gadi, tad es, protams, atceros prāt vētras un Artūras Krastiņa izpildījumu Dēls teātrī, bet Gunārs Placēns skaidrs, ka ir viens no šveikiem, kas iemiešos šo tēlu visu vairāk. Un nav noslēpums, ka varbūt kā pārsteiguma elements pats pirmais un īstākais šveiks iespējams kādā no izrādēm arī parādīsies kādā koncertu uzvedumā arī uz mūsu skatu. Tas kā tās vilināja māķītes, ja? Nedaudz atklājot kārtas. Bet kā vispār pacelt šo visu, tā lietojuma termina? Pacelt klasiku vēlreiz augšā uzlikt no vienas puses forši. Jā. Daudz gaida, grib dzirdēt atkal no otras puses. Salīdzina. Jūs domājāt finansiāli? Par to vēlāk es aizkulīsies. Bet, nu, jāsaka, tā vēsture ir tāda, ka šis koncertu uzvedums viņam bija jānotiek jau pirms diviem gadiem, tad, kad šo visu ideju pārtrauca mūsu visu iemīļotais Covid. Bet jāsaka tā, ka droši vien visas lietas notiek tā, kā tām ir jānotiek, jo šobrīd šī šveika tēma un šī kara tēma ir daudz aktuālāka, un es domāju, ka tas šveika stāsts šobrīd gan ar mazu skaudrumu, gan ar humoru, kā jau tas piestāv, ja, uzrunās vēl tiešāk šos skatītājus, un es domāju, mēs arī ar tādu īpašu pietāti pret šo stāstu arī šobrīd attiecamies un gatavojamies tikšanos. Mēs negribam cilvēks kaut kādā veidā apbēdināt par noteikošo situāciju pasaulē vai vispār, jo visām bēdām, visām likstām, krīzēm cilvēki ir izgājuši ar smaidu un humoru. Un šajā koncertu uzvedumā būs apvienotas labākās dziesmas no Šveika. Un es domāju, tā humora deva, ko sniedz Šveiks, arī varbūt cilvēkiem tādā vieglā, skaistā noskaņojumā palīdzēs ne tikai padziedāt līdz, bet arī izbaudīt brīnišķīgu vakaru un pasmaidīt. Un ne tikai dziesmas, būs arī dejas, jo mūsu horeogrāfa Beāte Svarinska un dejotājs Kristaps Pelēkais. Tā, ka tur būs dziesmas, dejas pa kādai asariņai, bet pārsvarā prieks un smaidi. Stāstnieki, dejotāji, muziķi, varenis, gan un šodien arī kāda no melodijām, kurai, es domāju, daudzi varēs vai dziedāt vai dungot līdzi, kad to izdzirdēs. Kas tas būs? Jā, nu, tā kā lielākā daļa izrādes jau ir izpārdodas, tad noteikti tie, kas nāks uz izrādēm, paši jau zina, kur ir nopirkuši arī biļets, dzirdēs arī šo dziesmu izrādē, kas varbūt nav tā populārākā šveika dziesma, bet gribēju šodien viņu nodziedāt un nospēlēt jums Millera kundzes. Lūkšana. Lūdzu.
Ak, Dieva māt, cik sārts un maigs bija Šveika kunga daļais vaiks. Kam pienāks laiks, kad dzīvs un sveiks, kā pirmais mājās pārnāks Šveiks. Kam pienāks laiks, kad dzīvs un sveiks, pirmais mājās pārnāk Šveiks. Un tagad Miller kundz Pantiņš. Kad dzimtie suņi ries un lies, un krodzinieki lies un lies, tad atkal dzīvs un sveiks pie manis paradīsies Šveiks. Tad atkal jauks un dzīvs un sveiks pie manis paradīsies Šveiks. Ho! Bet dzimtie suņi ries un ries, un krodzinieki lies un lies, jo atkal neglābjām visveiks, pie alus kausa sēdēs Šveiks. Jo atkal neglābjām visveiks, pie alus kausa sēdēs Šveiks. Dāvs un kungi, tiksimies visā Latvijā koncertu uzvedumā Šveiks! Jo atkal neglābjām visveiks, pie alus kausa sēdēs Šveiks. Jo atkal neglābjām visveiks, pie alus kausa sēdēs Šveiks. Lai jums lieliski diena un uz tikšanos koncertu uzvedumā Šveiks! Jo! Ar formu, ar sākumu un novēgumu, tieši profesionāls pieteikums. Tātad koncertu uzvedums dziesmu spēle. Man arī dejas tur būs, deju spēle. Šveiks toreiz un